Ebreji parādījās Latvijas teritorijā 16. Gadsimta otrajā pusē. Daļa no viņiem nāca no Polijas, Lietuvas, Baltkrievijas, bet citi no Vācu zemēm un Nīderlandes. Vairākums ebreju dzīvoja laukos, kur viņi atradās muižnieku dienestā. Viņi turēja krogus un brūžus, dzirnavas un pienotavas, bija arī aktīvi iesaistīti tirdzniecībā, tā skaitā koktirdzniecībā un labības tirdzniecībā. 19. Gadsimtā absolūtais vairākums ebreju pārcēlās uz dzīvi pilsētās, un daudzās pilsētās viņi veidoja pat iedzīvotāju lielāko daļu. 19. Gadsimta nogalē Latvijas teritorijā dzīvoja 140 tūkstoši ebreju. Interesanta Latvijas ebreju kopienas iezīme bija diezgan agra apgaismības kustības ienākšana. Jau 18. Gadsimta nogalē ebreji no Kurzemes hercogistes brauca studēt Vācu universitātēs un atgriezās ar jaunām idejām un pieejām. To starpā bija arī vairāki cilvēki, kas sadarbojas ar Moses Mendelsonu, slaveno Vācu ebreju filozofu. 19. Gadsimta sākumā Kurzeme kļuva par vienu no laboratorijām, kur Krievijas impērija eksperimentēja ar ebreju modernizāciju. 1840. Gadā Rīgā bija dibināta pirmā sekulārā ebreju skola Krievijas impērijā. To vadīja Max Lilienthals, kas vēlāk kļuva par vienu no vadošām figūrām Amerikas ebreju kopienas vēsturē. Uz 19. Gadsimta nogali Rīgā nodibinājās arī Krievijas ebreju izglītības biedrības nodeļa. Tā bija vienīgā nodeļa, kas pati sevi uzturēja. Viņiem bija arī vairākas, kā mēs šodien teiktu, granta programmas ebreju skolēniem un studentiem. Viņu galvenais projekts bija ebreju amatniecības skola, kuras mērķis bija ne tikai dot ebreju studentiem iztikas avotu, iemācot viņiem amatus, bet tur bija arī ļoti laba humanitāro priekšmetu programma un arī citās jomās izglītība bija ļoti augstā līmenī. Mūsu muzejā ir arī diezgan liela personīgo fotogrāfiju kolekcija no ģimenes arhīviem, un mēs vēl joprojām turpinam saņemt. Bieži vien tas ir vienīgais veids, kā vienas ģimenes dažādi atzari, viens no kuriem dzīvo piemēram Amerikā, cits Dienvidāfrikā, var atrast viens otru. Un, protams, ka mēs arī ļoti labi redzam to, cik ebreji patiesībā vismaz vizuāli bija integrēti apkārtējā sabiedrībā. Protams, ka tradicionālajā sabiedrībā reliģija vēl joprojām ir dzīves centrā, un kad mēs stāstam par reliģisko dzīvi, tad kā modeļu pilsētu mēs esam izvēlējušies Bausku. Daļai tāpēc, ka Bauskas sinagoga 1931. Gadā bija iekļauta valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā. Mums ir šī te fotogrāfiju sērija no pieminekļu aizsardzības inspekcijas arhīva. Un mēs esam atveidojuši vienu nelielu fragmentu no ļoti grezna Bauskas sinagogas Tora šķirsta. Mēs ceram, ka kādreiz mums būs iespēja, protams, arī atveidot visu šķirstu. Bauskā bija arī vesela virkne ievērojama reliģisko darbinieku, slavenākais no kuriem bija Ābrams Īzaks Kuks, kas vēlāk kļuva par pirmo Izraēlas virsrabīnu. Protams, ka ebreju kopienas bija atrodamas lielākās un mazākās pilsētās, un starp citiem pazīstamiem reliģiskiem darbiniekiem mēs varam nosaukt divus Daugavpils rabīnus, Meiru Simhu Or Sameach un Josefu Rozinu, kas ir pazīstams arī kā Rogačevas ģēnijs. Runājot par ebreju ekonomisko stāvokli, ir jāatcerās, ka 19. Gadsimtā notika ebreju kopienas noslāņošanās, un ja no vienas puses bija ļoti turīgi ebreji, tīpaši tie, kas darbojas jaunajās ekonomikas nozarēs, piemēram, Luis Hiršmans, kam piederē cērkociņa fabrika Vulkāns, viens no lielākiem uzņēmumiem Krievijas impērijā, un, protams, ka bija arī ievērojama ebreju vidusšķira, bet arvien vairāk cilvēku kļuva trūcīgi, it īpaši pēc 1880. Gada, kad ebreju sāka izraidīt no laukiem un viņi apmetās uz dzīvi pilsētās. Kad mēs lasam, ka ebrejiem piederēja vairākums uzņēmumu kādā pilsētā, mums ir jāatcerās, ka liela daļa šo uzņēmumu izskatījās lūk šādi. 20. Gadsimta sākums, protams, bija arī liels politisko pārmaiņu laiks. 1905. Gadā sākās revolūcija, kas iezīmējās ar ciešu latviešu un ebreju sociāldemokrātu sadarbību, bija organizētas tā saucamās federatīvās komitejas, kas publicētāja skaitā arī kopējas skrējlapas, un šī te sadarbība turpināsies līdz pat 1950. Gadiem. Tad 1914. Gadā sākas pirmais pasaules karš, kas bija traģisks visai Latvijai, tai skaitā arī ebrejiem. Daudzie ebreji tika iesaukti armijā, daudzi cilvēki devās bēgļu gaitās, tika evakuēti kopā ar rūpnīcām, kur viņi strādā, bet bija arī specifiska ebreju problēma. Krievijas impērija neuzticējās saviem ebreju pilsoņiem, tāpēc 30 līdz 40 tūkstoši ebreju tika izraidīti no Kurzemes,
divu dienu laikā caur Rīgu viņiem bija jādodas uz centrālu Ukrainu. Kara priekšvakarā Latvijas teritorijā dzīvoja 180 000 ebreju. No tiem aptuveni pusē bija zaudēta kara laikā.